Mani sauc Nārgis Sīle, es esmu no Latvijas, un mans kurs ir māksla, komunikācija un likums. Es izvēlējos šo kursu, jo es nebiju pārliecināta par savām valodas zināšanām angļu valodā, kā arī es īsti nezināju, ko darīt ar savu turpmāko dzīvi. Līdz ar to es paņēmu gadu brīvu no universitātes, un pēc tam, kad es iestājos, es ņēmu 4 gadu programmu ar domu, ka man uzreiz nāksies izvēlēties kaut ko bez izstāšanās. Es noteikti ieteiktu šo kursu jebkuram starptautiskajam studentam. Ne katram ir iespēja apzināt valodu tik labi un justies tik pārliecinātam, lai uzreiz varētu doties uz kursu, kurš ir pilnībā pārņemts ar jebkādām izglītības sistēmām. Un plus vēl tas, ka starptautiski eseju rakstīšana ir daudz sarežģītāk nekā turpat mājās, respektīvi no Latvijas. Līdz ar to kursā, tādā kursā kā šis, ir iespējams to visu iemācīties bez stresa par to, ka varētu būt jebkādas nesaprašanās gan ar skolotājiem, gan ar sistēmu.